braucam, jā, un esam piesardzīgi. Jā, ātrums labs, ātrāk nevajag, jā, skatāmies, jā, kontrolējam visu. Un mēģinām būt manāmi pārējiem ceļu satiksmes dalībniekiem. Malači, apstājamies tieši pirms stop līnijas un laba reakcija. Mazliet tālāk no nepārtrauktas līnijas dubultas, jā? Tātad atceramies pa kreisi. Esam ļoti uzmanīgi, jā, ja noslapam, esam kontrolējami. Pēc tam regulējumā krustojumā brauksim pa kreisi. Jā, rādam virzienrādi, kreisais malais stāvoklis, viss kārtībā, ja? Daudz negazējam tā, lai nebūtu lieka pārgazēšana. Smukiņa trajektorija, ja nav pretim braucošu. Tā sieviete varēja izdarīt sliktas lietas, spiest baigis gāzi un braukt jums virsū, ja? Tā kā labāk jau pagaidīt, ja? Ja viņa tur kaut kā aizkavēs, ja? Jā, pārliecināmies par drošību un tad taisam manevru. Uzreiz, ja redzam kādu joslu, mums jāņem laicīgāk. Lūdzu, ja jūs redzat, ka deg tikai papildsekcē, pārliecinājieties par to, lai nebrauktu no pamat luksafora nevienu. Tad grozam galu pa kreisi un, ja nav neviena, tad tikai braucam. Un viss izskrišana būtu, jo ja jums vajag sākumā iebraukt uz ieskriešanās josu tuvāku un tikai pēc tām šķērsot. Un šeit pagaidām 50 un tikai pēc tām 70. Ieskriešanas dinamika. Ar jums sasveicinājās, arī vajadzētu pamāt ar rociņu, jā? Tā kā esat uzmanīgi, bet eksāns laika nemaina. Tā, mēs tūlīt brauksim pa labi, jā? Ieņemsim labo malē un brauksim pa labi. Šeit krustojumu šeit. Jā, iegriežamies, grozam galvu, lai nebūtu gājskats. Vai, dzīvojamā zona, braucam 20. Nu,
kāpēc neviens neiedeva riteņbraucējiem, jo viņš taču brauc dzīvēmā zonā, mazliet lēnāk. No labas puses neviens jums neapskaties, apbraukšanas nevienas neredzu. Kaut kā mēs vienkārši riņķojam, bet nekādas mums nav akademiskas braukšanas. Jā, pareizi, Aleksandrs, jāskatās, jo mēs izbraucam no dzīvēmās zonas un jādod visiem ceļu. Tālāk mēs brauksim pa kreisi. Nu, Viktorija, kur ir kreisi? Tad tu izdomāji, ka tas bija kreisi, bet kreisi mums mazliet citur, jā? Tā kā, nu ko darīsim? Kur brauksim? Nu, davai pa labi, tā paga. Nu, labi jau brauc. Mēģināsim izbraukt. Vēlreiz pamēģināsim braukt pa kreisi. Jā, pareizi, kreisais malais stāvoklis. Jā. Un pēc tam vēlreiz pa kreisi. Ja? Abrauksim mašīnas, ja? Un pēc tam brauksim uzreiz pa labi. Nu, abraukšanā jābūt skatieni signāli, tad manevri. Un pa labi šeit. Jā. Aiz mašīnas pa labi. Un Viktorija, kur tu brauc? Braucam taisni tad. Viktorija, tu redzēji krustojumus šeit aizmugurē? Tu nedzirdi, ja? Nu, uztaisi skaļāk sev, vai kas tev tur šņāc, vai kas tur notiek? Nu, skaļāk, klusāk tev vajag. Tā dzirdi, nedzirdi. Ja? Ir ok? Tu mani dzirdi? To, kurš otrais, tas, jā, mazākais, kurš man liekas, ka bija, jā. Tas skaļu regulē. Tu mani dzirdi, jā? Ok. Jā, nesteidzies, saregulē. Сашенька, ну как ты, все нормально? Все пучком? Nu, davai tad pa taisnu brauksim. Pēc 8 minūtēm mainīsimies vietamies. Jā, Aleksandrs pa priekšu. Pagaidām braucam. Pēc tam regulējumā vēlreiz pa labi brauksim. Tātad regulējumā krustojumā pa labi. Esam uzmanīgi, dzīvojamā zona, priekšroka riteņbraucējiem un vēl gājam.
Ja mums tuvumā krustojums, atpakaļ mēs neradām virzienrādītāju, tikai ar skatienu atgriežamies. Un atcerēmies, mēs ļoti ātri braucam, dzīvojamā zona jābrauc 20, nevis 30, ja? Jā, slieksnītis, var pat pacelt mazliet pakaļu, un tā pārbraukt būs mazliet vieglāk. Un tālāk mēs brauksim pa labi. Pa līniem nebraucam, tuvāk labai pusei. Ja. Pa labi. Gaidam, jā. Saša, kad izbrauksiet, tur kaut kur sameklē vietiņu, kur apstāties. Apli neapstājas, bet tālāk kaut kur. Uz Bausku vajadzēs, jā.